šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 147. psalma. Pateicieties kungam ar dziesmu, spēlējiet cītaru mūsu dievam, kurš debesis mākoņiem aizklāj, kurš zemē sataisa lietu, kurš kalnos izaudzē zāli. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Līdz ar psalma autoru mēs pateicamies, ka Tu dod mums dzīvē visu to svarīgo un nepieciešamo, kas nodrošina mūsu eksistenci. Un tomēr, kādēļ psalma autoram šāda neparasta pateicība par to, ka Tu, kungs, debesis mākoņiem aizklāji, ka Tu zemē sataisi lietu, ka Tu kalnos izaudzē zāli. Šķietami pašsaprotamas dabas norises. Kas tur ko brīnīties, kas tur ko pateikties? Mazums esam redzējuši lietainas mākoņainas dienas, mazums esam redzējuši zāli sev riņķi apkārt. Un tomēr katrs cilvēks mēs pateicamies par to, kas ir svarīgs un nozīmīgs mums, kas palīdz mums labāk dzīvot, kas palīdz mums izdzīvot. Senajam cilvēkam, tava izradzētai tautai, tās ļaudīm, šī lietas sezona bija ļoti svarīga, jo viņi kalnos un pakalnos ganīja savus lopus. Un tādēļ, ja bija lietus, tas nozīmē, bija arī zāle. Tas nozīmē, bija barība, bija ēdiens un dzēriens viņu lopiem. Tas nozīmē, bija iztikšana un dzīve arī pašiem. Tādēļ psalma autors grib tev sacīt paldies, ka tu gādā un rūpējies. Jā, kopš tiem laikiem ir pagājuši daudzi gadu simti un tūkstoši. Varētu domāt, ka dzīve ir attīstījusies, un mēs, kas dzīvojam pilsētās, paši nodrošinām sev vidi, kurā dzīvot, paši šo vidi kontrolējam un regulējam teju vai pēc sirds patikas, un mums nenāk neprātā tev pateikties, Dievs, par kaut kādām mākoņainām dienām vai lietu vai zāli. Un tomēr tā varbūt ir tikai tāda zināma ilūzija par spēju kontrolēt savu dzīvi, par spēju kontrolēt vidi, kurā atrodamies. Jo mēs aizvien esam ne tikai atkarīgi no dabas procesiem, mēs paši esam dabas daļa, dabas sastāvdaļa. Mēs aizvien daudzos un neskaitāmos veidos esam saistīti ar dabu. Lai cik mākslīgu vidi mēs paši sev izgudrotu, lai kādas tehnoloģijas mēs attīstītu, mēs aizvien esam daļa no Tevis radītās pasaules, Dievs. Un Tevis radītā pasaule, daba mums apkārt, ir tik neaptverama, tik kompleksa, tik sarežģīta, ka absolūti un līdz galam mēs to nekad nevarēsim nedz saprast, nedz kontrolēt. Aizvien tajā būs kāds noslēpums. Aizvien tajā būs daudz nezināmo. Aizvien tajā būs tik daudz
saskaitāmo, un mēs nezināsim, kā panākt līdz galam garantēt vēlamo rezultātu. Tādēļ palīdz mums arī šajā rītā un šajā dienā un savas dzīves laikā atcerēties, ka mēs aizvien esam atkarīgi no Tava žēlastības. Mēs aizvien esam atkarīgi no tā, vai saule spīd, vai ir mākoņainas debesis, vai ir lietus, vai aug zāle, labība un viss pārējais. Mums aizvien ir nepieciešams ēdiens. Mums aizvien ir jānodarbojas ar lauksaimniecību, zemkopību, lopkopību. Mēs dzīvojam, Debes Tēvs, no Tevis radītās pasaules. Un mēs varam tikai raudzīties, cik daudzos un dažādos veidos Tava žēlastība aizvien ir klātesoša. Cik daudzos un dažādos veidos Tu turpini gādāt un rūpēties. It kā caur vienkāršām norisēm. Jā, mēs pēdējā laikā runājam par cilvēka lielo ietekmi uz dabu, bet diemžēl negatīvā ziņā. Diemžēl paaugstinot planētas temperatūru mēs paši izjaucam šos ļoti rūpīgi izveidojušos līdzsvarus. Izjaucam brīžiem sev par postu un nezinām, ar ko tas viss vēl beigsies. Tādēļ mēs lūdzam Debes Tēvs dod mums pietiekam daudz veselā saprāta. Nevis postīt dabu, nevis izlikties, ka mums tā neinteresē vai uz mums neatiecas, vai mēs stāvam pāri par to. Palīdz mums tajā iekļauties. Palīdz mums novērtēt visu to labo, ko Tevis radītā pasaule mums sniedz. Ko patiesībā Tu mums sniedz dienu no dienas, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.